Atkal un atkal konsolidējot budžetu un veicot reformas, valdības gudrie aiz saviem lēmumiem neredz cilvēkus, uzskata skolotāji. Kopš ieviests modelis nauda seko skolānam, lauku skolām klājas aizvien grūtāk. Saņemam mazāku valsts atbalstu, taču darba mazāk nekļūst, sūrojas Smārdis pamatskolas skolotāja. Viņa ļāva manai kolēģei Līvai Rauhvargerai ielūkoties savā ikdienā. Kad ap pusdesmitiem no rīta ierodamies Smārdis pamatskolā, skolotājs Ivetas Čilipānes darba diena ir jau labi ieskrējusies. Viņa ir tā, kas rīta agrumā atdara skolas durvis, un arī tā, kas vēlā vakara stundā tās slēdz. Viņa ir gan skolotāja, gan direktoras vietniece. Man darbdiena sākās 7:00 no rīta. Pati strādāju šobrīd uz pilnas lodas par skolotāju un mācu angļu valodu un vēsturi. Un tad katru dienu man ir stundas. He has a red shirt and gray jeans. His shoes are black. Okay. Pie tā, ka jāmāca vairāki priekšmeti un jādara dažādi papildu darbi, lauku skolotāji ir pieraduši. Nav paralēla klaša, tāpēc daudziem skolotājiem viena priekšmeta mācīšana veselu slodzi neveido. Darbu apvienošana ir vienīgais veids, kā salasīt cilvēka cienīgu algu, stāsta skolas direktora. Piemēram, kā ķīmija. Tās ir 4 stundas, jā, un speciālists ir vajadzīgs ar augstāko izglītību. Nu, un ja šis speciālists vēl kaut ko var pasniegt bez ķīmijas, jā, tad ir ļoti labi. Un tāpēc viena liela daļa, jā, mūsu skolas skolotāji ir piemācījušies vēl kādu specialitāti. Iveta Čilipāne ar bažām raugās savas profesijas nākotnē. Lielajām rūpēm nesamērīgs atalgojums un garas darba stundas. Jaunais, ja viņam jānāk pa tiem šobrīd esošajiem 250 latiem, kas ir uz papīra, ja, oficiāli, nu, diez vai viņš nāks. Jo jaunie skolotāji nāk gan ar valodu zināšanām labām. Ja. Viņam ir iespēja atrast arī darbu citur. Es gribētu būt par skolotāju, jo tas ir interesanti. Var mācīt bērnus un iepazīties citiem un iegūt kaut ko jaunu. Vai jūs prāt, tas ir viegls darbs? Jā. Nē, ir daudz, Nē. Daudz darbu jaunu. Jā. Un savu direktoru vietnieku pienākumus cenšos padarīt, cik tas ir iespējams starpīšos. Un, protams, pēc stundām, kad skola jau ir pieklususi, reāli tas ir pēc 3:30. Kad padarīti administrācijas darbi, Iveta ķeras pie gatavošanās nākamās dienas stundām. Esmu skolotāja, kas nesagatavojusies uz stundu aiziet, nevar, viņa saka. Bet uz galda jau gaida labojamo darbu kaudzīte. Šitā čupiņa ir viens pārvaldes darbs. Tā kā gribot, negribot, man laiks paiet, kam to visu izskata. Mēģina saprast, saldot un to izdarīt tajās minūtēs, kas ir amaksāts. Tas nav iespējams reāli. Ēnas stiepjas aizvien garākas, taču darbiem galu vēl neredz. Skolas durvis viņa aizslēdz 9:00 vakarā. Sev raksturīgā optimismā Iveta atzīst, citu darbu sev iedomāties nespēju. Līva Rauhvargere, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.